Šis ir vienīgais gabaliņš, ko es protu nospēlēt uz klavierēm, bet bērni, kuri piedalās 6. Kurzemes reģiona mūzikas skolu klavierspēles festivālā, gan prot daudz vairāk. Un šīs festivāls šogad notiek Sabiles mākslas un mūzikas skolā. Pirms 6 gadiem Ventspils mūzikas skolas klavieru skolotāja Daira Štrausa aizsāka jaunu tradīciju – Kurzemes reģiona klavieru mūzikas festivālu. Ik gadu šis festivāls notiek kādā no 12 reģiona mūzikas skolām, dodot iespēju satikties gan skolu audzēkņiem, gan pedagogiem un visiem kopīgi baudīt koncertu. Katrai skolai dot savus programmas ilgums. Šī gadā apmēram 15 minūtes katra skola spēlē, un tad tiekās kopīgi, un sanāk gandrīz vai pāri pa 2 stundām garš koncerts. Pirmām kārtām, lai viņi redzētu, sapazītos katru skolu kopīgi, vienkārši kā iepazīšanās pēc, lai redzētu, kā tas notiek citās skolās, kā kurš spēlē, iepazītu jaunus draugus. Klavieru mūzikas festivālā nav žūrijas, nevienu nevērtē, un arī dalība tajā ir brīvprātīga. Bet kā atzīst pedagogi, katru uzstāšanās ir lieliska skatuves pieredze un ir iespēja uzlabot savas prasmes un iemācīties ko jaunu arī no citiem. Tas ir tāds rūdījums, un arī, ja tu kaut kur izbrauc, tu arī redzi to skolu. Tu iepazīsti kaut ko jaunu, tu redzi arī pilsētu, un tāda kā arī kā ekskursija, arī klausās visi viens otru, un arī pieredze un vērtē, kurš spēlē labāk, kurš spēlē nedaudz sliktāk. Un es domāju, ka tas bērniem ļoti labi, un klavieris ir ļoti grūts instruments, tur visvairāk ir jāmācās. Un tāpēc arī jābūt pacietībai, vecāku atbalstam jābūt, vecākiem ir ļoti bieži jāpiedalās visā tajā, lai mēs varam visu iespēt un paspēt. Bāba Petkeviča nenoliedz, ka nereti bērni izvēlas mūzikas skolā vieglākus priekšmetus, piemēram, dziedāšanu, un klavieres savam bērnam iesaka spēlēt vecāki. Pirmais bija tāpēc, ka man oma mācījās spēlēt, un vispār es gribēju iet mūzikas skolā, jo man visi ģimene tāda muzikāla. Es pārsvarā gribu piedalīties, jo arī man tas dod pieredzi, un es tā kā mēģinu sevi iedrošināt, nebaidīties no skatītājiem. Nu, tad šodien arī bija tāds drošs, ja? Nu, tā kā jā. Bišku bail bija, kā jau vienmēr ir. Kādas tev skaņdarbas patīk spēlēt? Pārsvarā džezu vai tādu roķīgu skaņdarbu, tādu ritīgu. Nu, un ko tu šodien spēlēji? Šodien es spēlēju prelūdiju otro Geršinam, un arī viņa ir tāda džezīga, kas man ļoti patika. Nu, un arī diezgan labi gāja. Es jau bērnībā spēlēju sintezātoru elektrisko, un es ar vecākiem nolēmu, ka vajadzētu iestāties mūzikas skolā. Ir tīri labi, dažreiz ir tādi kritumi, kāpumi, bet tā jau viss labi. Man tā patīk, un labprāt spēlēju arī šādos pasākumos, ka skatītāji skatās un viņiem patīk. Šogad divu skaņdarbu vietā bērni varēja spēlēt vienu, un tieši tāpēc arī dalībnieku skaits liels. Sabilē 30 klavieru skolotāji atbalstīja 51 dalībnieku. Baiba Demberga, Tereza Matisone, Talsu televīzija.